Dobrý deň. Čuky. Slovo som se. Silný. Som gatavý. Profesionál sa. Bolo to profesionál. Kulík. Lec jak tam lajdi sa. Atbraukušu skaistu kalnu šeit īrijā un mēģināsim viņu piemērēt. Un tur augstā droši vien tā nav vasīta, tāpēc mēs mēģināsim šodien kāds augstā uz šo kalniņu skaistu piemērēt. Tagadā viņš nav redzams, jo vienā pilns, kā var teikt, pārkonīšu un dūma tā negūtas. Pēc... Te man ir draudziņš, nekur ir saulīta, rīts ir vienkārši burvīgs. Mēs vēlējam, lēnāk garā, soļojam. Kilometri un 200 un 160 metri. Pulses ir 88 tagad, nav daudz. Lēnām, kustamies uz leju.